Sveiki! Šodien mācīsimies apvienot akordus, spēlējot kreiso roku ar dažādiem labās rokas pirkstu vingrinājumiem. Sākumā tiksim skaidrībā ar akordiem. Izmantosim do mažoru akordu, lā minoru akordu, mi mažoru akordu un sol dominantas septakordu. Bet tajā pašā laikā šos te pašus vingrinājumus var spēlēt uz jebkādu citu akordu secību. Un tikpat labi jūs varat spēlēt arī uz tām akordu secībām, kuras mēs mācījāmies iepriekšējos divos uzdevumos. Sāksim ar to, ka pamēģināsim nospēlēt 5., 3., 2. un 1. stīgus do mažoru akordu ar D, I, M, A pirkstiem. Tātad viss reizē. Un 2 reizes pēc kārtas. Pēc tam darīsim tieši to pašu uz lā minoru akordu. Tālāk tieši tas pats uz mi mažoru. Vienīgā atšķirība ir tāda, ka basā mēs spēlējam no 5. stīgu, bet gan 6. stīgu, respektīvi notu mi. Un 6. stīgu basā mēs spēlēsim arī nākamajā akordā, tad sol 7. Kopā. Šādu stilu spēlēšana ļoti piestāvēta kādai balādai. Pamēģināsim nedaudz pavariēt basu. Sākumā mēs nospēlēsim akordu kopā. Pēc tam ar P pirkstu atsevišķi basu. Tālāk ar I, M, A pirkstiem 1., 2. un 3. stīgu reizē. Un vēl vienreiz basu. Kopā tas skanēs šādi. Nedaudz raitākā tempā tas skanēs šādi. Nākamajā uzdevumā P pirksts būs jau atbildīgs par 2 stīgām. Pirmajos 2 akordos pa 5. un 4. Un nākamajos 2 akordos pa 6. un 5. Savukārt I, M, A spēlēs tievās stīgas. Un tad sākumā mēs spēlējam P, I, M, A. Pēc tam P pirksts mainīs basu stīgu no 5. uz 4. Un atkal mēs spēlējam P, I, M, A. Tieši tāpatās mēs nospēlēsim uz nākamā akorda. Tālāk, tātad sākumā P pirksts spēlē 6. stīgu. Un pēc tam 5. Un tieši tāpatās nākamajā akordā.
divreiz raitākā tempā tas skanēs šādi. Tālāk, ar P pirkstu mēs spēlēsim ļoti līdzīgi, taču pēc P pirksta mēs spēlēsim P, A, M, I. Divreiz raitākā tempā. Un līdzīgi kā mēs iepriekš spēlējām, tālāk mēs spēlēsim P, I, A, M. Tālāk spēlēsim P, A, I, M un līdzīgi kā iepriekš P pirksts mainīs stīgu. Un ejam uz nākamajiem akordiem. Un iesim tālāk uz brīnišķīgo 6/8 taksmēru. Tad spēlēsim 5. stīgu, 3., 2., 1., 2., 3. un pēc tam vēlreiz P pirksts maina savējo basu stīgu. Un tieši tāpatās spēlējam uz nākamajiem akordiem. Uz nākamā akorda P pirksts maina stīgu. Un apvienojam visus kopā.
Un ātrākā tempā. Nākamajā uzdevumā joprojām spēlēsim 6/8 taksmērā, tikai IMA pirksts spēlēs pretējā kustībā, tātad AMIMA. Sāksim, protams, ar P pirkstu. Un atgriezīsimies pie 4/4 taksmēra. Iemācīsimies labās rokas kustību, kas man pašam ļoti patīk. P, I, M, A, M, I, un pēc tam P pirksts spēlēs 4. stīgu. Un pēc tam I. Uz nākamā akorda tieši tas pats. P, I, M, A, M, I, P, I. Un tālāk tieši tāpatās, tikai P pirksts spēlēs 6. un 5. stīgu. Un viss šis kopā skanēs šādi. Nedaudz raitākā tempā. Un visi beidzot iemācīsimies vēl vienu foršu. Man pašam ļoti mīļu labās rokas spēlēšanas paņēmienu. Tātad mēs sāksim ar P pirkstu uz 5. stīgas, pēc tam I uz 3. P uz 4. I atkal uz 3. Pēc tam M, I, P, I. Tālāk, pirmo stīgu mēs paņemsim ar A pirkstu. Un atkal I, P, I, un vēlreiz M, I, P, I,
Kopā tas skanēs šādi. Tālāk ar labo roku mēs spēlēsim tieši tāpatās uz nākamā akordu. Kad ejam uz nākamo akordu, viss, kas mainās, ir tas, kuru stīgu mēs spēlējam sākumā. Tātad sākumā mēs spēlējam 6. stīgu. Vispārējais paliek tāpatās kā iepriekš. 6., 3., 4., 3., 2., 3., 4., 3., 1. stīga, 3., 4., 3., 2., 3., 4., 3. Un tieši tāpatās uz nākamā akordu. Un nospēlēsim šo uzdevumu kopā. Vienu reizi nospēlēsim lēnā tempā, un pēc tam vienu reizi nospēlēsim ātrā tempā. 3, 4.